Re, viss ēters ir te! Saistībā ar Krievijai un Baltkrievijai noteiktajām sankcijām pesimistiskākajā scenārijā dzelzceļa kravu apjoms varētu samazināties par 82%, bet lielajās ostās pārkrauto kravu apjoms par 45%. Tā iepriekš ir norādījis satiksmes ministrija. Kādi ir risinājumi iespējami tranzīta biznesam, ņemot vairāk ar Krieviju un Baltkrieviju sadarbību vēsturiski bijusi cieša? Un ko tas nozīmē valsts budžetam un Latvijas ekonomikai? Par to šorīt uz sarunu esam aicinājuši satiksmes ministra Linkaite. Labrīt. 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 Pagājušā nedēļā Saeimas ilgtspējīgas attīstības komisija aicināja ministru kabinetu izstrādāt rīcības plānu šādiem pesimistiskākajiem scenārijiem tranzīta nozarē. Nu, scenārijus, ko mēs tiešām tikko jau minējām, tāds dramatisks par Latvijas ostām konkrēti, jo mainās tiešām situācija attiecībā ar Krieviju un Baltkrieviju. Tad kāda rīcība vai kompensēs daudzo uzņēmumu radītos zaudējumus un kā ostas dzīvos turpmāk? Jā, mēs jau pēdējos gadus esam norādījuši ostu uzņēmējiem, ka sadarbība ar Krieviju un Baltkrieviju ir augsta riska biznesa, un tā tas arī ir jāvērtē. Un šādās te situācijās, kad sākās karš, protams, ka svarīgi mums ir drošība, arī ekonomiskā drošība, un šis te ieviestais sankciju režīms, protams, liek ostām un visai nozarē mainīties. Tas nav iespējams ātri, bet pārmaiņas ir iespējams. Pirmkārt, tā ir racionālāka ostu teritorija izmantošana. Mēs kopā ar uzņēmējiem, kas strādā ostās, runājam par industriālo darbību veikšanas, industriālo teritoriju attīstības, pie saules paneļu izvietošanas brīvajās ostu teritorijās un citas tādas pievienotās vērtības radīšanas. Tas ir viens virziens. Otrs virziens ir meklējam krāvas, kuras varētu aizvietot Krievijas un Baltkrievijas krāvas. Ļoti intensīva sadarbība šobrīd ar Kazahstānu, ar Uzbekistānu. Tāpat arī nekur nav pazudusi Ķīna. Protams, ka tur ir liels jautājums, kā šīs krāvas ir cauri Krievijai. Un iekšzemes pārvadājumu ostas tomēr pietiekam labā situācijā, jo tos izejam materiālus, ko mēs līdz šim ievedām no Krievijas, viņas tāpat Latvijā ir jāieved, un viņi lielā mērā nāks pa jūru. Nu, labi, bet jūs sakat, nu tad meklējam, ar ko aizstāt intensīvu sadarbību ar Kazahstānu, Uzbekistānu, arī Ķīnu. Cik tad reāli šobrīd ir tādu kravu, un kāda veida kravas tās ir, kas varētu nākt no šīm jūs minētajām valstīm? Un cik lielā mērā tas varētu kompensēt kritumu? Pilnā mērā kritumu kompensēt nav iespējams, jo Krievija un Baltkrievija sastādīja lielāko daļu no tranzīta kravām. Bet, ja runājam ar Kazahstānu, tad šobrīd redzam ļoti aktīvi nāk Kazahstānas ogles. Tas jau ir produkts, kas faktiski no pagājušā gada rudens ir Latvijā. Tāpat arī tās kravas, kuras Kazahstāna veda cauri Sanktpēterburgas ostām, pašlaik tiek pārliktas uz Latviju. Pirmajām šādām kravām būtu jābūt aprīļa 11. Datumos Latvijā. Tad redzēsim, vai visas tās norunas, kas ir bijušas, īstenojas. Ostu darbība. Cik daudz nodokļos tā ienes pagājušajā gadā? Protams, ka ostu darbība ienes nodokļos, nepateikšu precīzi skaitli, bet tur ir jāredz divas lietas. Jau līdz šim gan Liepājā, gan Ventspilī liela daļa no ieņēmumiem deva industriālās teritorijas. Arī pēc strādājošo skaits tieši saistībā ar pašiem ostu pakalpojumiem darbinieku skaits ir samazinājies jau pēdējos gados, bet to pēc strādājošo skaits ostu teritorijās ir pieaugusi. Un es domāju, ka tā arī būs tā tendence nākotnē. Bet cik daudz uzņēmumu tieši ostās ir sankcijām pakļauti? Šoreiz mums ir tā nosacīti paveicies. Mums Rīgas ostā ir viens termināls un Ventspils ostā arī viens. Tā kā var teikt, ka visi termināli strādā un tagad galvenais ir termināli īpašniekiem veikt šo te pārorientāciju un jaunu kravu meklējumu. Bet ar šo samazinājumu, kravu samazinājumu neizbēgamo arī, kā jūs sakat, tātad nokompensēt pilnībā nevarēs. Tas gan jau nozīmē, ka arī tomēr nāksies cilvēkus atlaist, darbiniekus, vai šobrīd ir aprēķini, cik tad tieši ostu darbības dēļ, darbības neiespējamības dēļ palielināsies bezdarbnieku rindas?
Latvijā mums patiesībā ir profesionāli un kvalificēti darbinieku trūkums. Līdz ar to, ja arī kāds terminālis samazinās savus profesionālos darbiniekus, pēc viņiem jau ir izveidojusies rinda citur nozarē, mums ļoti trūkst gan šoferi, gan kvalificēts darbspēks. Tad aprēķina jums nav. Transporta nozarē, un līdz ar to es neredzu, ka tā būtu liela problēma tieši darbspēka ziņā. Bet darbspēks arī, protams, ietekmēs arī situāciju ar dzelzceļu, jo tur tās scenārijas vēl drūmāks, vairāk nekā 80% kravu apgrozījumu kritumu prognozē ministrija. Nu, kas tad paliks pār šie 15-20%? Kas veidos to? Jā, nu, pesimistiskais scenārijs, ja mums šeit nolaižās uz robežu dzelzs priekškars, tas ir tad, ja paliek tikai iekšzemes kravas un Baltijas kravas. Kā es teicu, mēs strādājam pie tā, lai tomēr tik liels cipars tas nebūtu. Un no otras puses, valsts pienākums ir nodrošināt infrastruktūras nepārtrauktu funkcionēšanu. Līdz ar to arī dzelzceļš turpinās strādāt. Visi tie projekti, kas mums ir iesākti saistībā ar pasažieru pārvadājumiem, ar ātrumu palielināšanu, ar dzelzceļa modernizāciju, tie visi tiks turpināti. Un, attiecīgi, kas ir tas, ko cilvēki, tieši reāli strādā, var darīt? Lai šis, teiksim, kritums nebūtu tik liels. Jūs sakat, tas ir pesimistiskais scenārijs. Ko šobrīd, nu, īstermiņā šobrīd var darīt? Vai vispār kaut ko darīt? Jā, nu, transports jau vispār ir tāds tautsaimniecības spogulis, ja esošo ekonomisko attiecību spogulis. Ja ir kravas, ko vest, tad transports to ved. Ja? Līdz ar to mēs esam ļoti lielā mērā atkarīgi no šīm visām sankcijām, pretsankcijām, arī lielo rietumu valstu uzņēmumu lēmumiem atstāt šo tirgu. Tā kā šobrīd, ja mēs skatītos, kas notiek uz dzelzceļa, tad patiesībā dzelzceļš ļoti labi strādā. Ir aizdomas, ka šo mēnesi mums varētu būt kāds 30% pieaugums pret iepriekšējo gadu dzelzceļa jomā, jo ir tāda liela inerce, visi cenšas savas kravas vēl dabūt atbilstoši veciem līgumiem ārā no Krievijas. Un tad, kad tā inerce beigsies? Un tad, kad tā inerce beigsies, mēs ceram tomēr saglabāt šīs tranzīta kravas, kas varētu nākt no Kazahstānas, Uzbekistānas. Bet drošības jau par to nav, vai ne? Nu, kurš šobrīd vispār to var pateikt, kā attīstīsies situācija? Latvijas dzelzceļš ir modelējis, cik daudz cilvēku tam vajadzētu atlaist, ja gadījumā ir šis pesimistiskais scenārijs? Jā, Latvijas dzelzceļa valde ir uzdot sagatavot šos te pesimistiskos un optimistiskos scenārijus, un pie katra arī rīcības programma, kas ir jādara. Tāds pirmreizējais uzmetums, bet vēlreiz saku, tās ir tādas pirmās aplēses, tie ir apmēram 600 cilvēki, kurus varētu atlaist. Vēl papildus tam, ko mēs jau esam darījuši pēdējos divus gadus, būtiski samazinot darbinieku skaitu Latvijas dzelzceļā un optimizējot to struktūru. Bet tāds konkrēts rīcības plāns varētu mums būt māja mēnesī, ka mēs to, ar to varētu arī iepazīstināt valdību. Gan ostas, gan dzelzceļš, viss šī tranzīta sektors, ja ir šie pesimistiskie scenāriji, cik lielu robu tas rada Latvijas valsts budžetā, gan no nenomaksātajiem nodokļiem, neieņemtajiem, gan arī no iespējamām kompensācijām, kas varbūt tiek apspriests? Jā, arī ar šiem te aprēķiniem mēs nāksim maijā uz valdību. Tikai maijā? Jā, jo viņi ir jāveic, tie ir precīzi, kādas sekas, finansiālas sekas no šīs te struktūras maiņas varētu būt valsts budžetam. Tās pirmās aplējas, lai mēs nodrošinātu infrastruktūras darbu pie pesimiskā scenārija, starp 40 un 60 miljoniem gadā būtu tā summa, kas būtu jāpiemaksā Latvijas valstī. Bet es saku, labāk sagaidām precīzi aprēķinus no Latvijas dzelzceļa valdes, un tad redzam, kāds Bet ir tas faktiskais tiešām aprēķins. Veselas mēnesis ir jārēķina? Jā, viens ir tā tīri matemātiski un lineāri nogriezt kaut kādus izdevumus, kas saistīti ar kravu apgrozījumu. Otrs, mēs tomēr esam lūguši skatīties uz tehnoloģiskiem procesiem.
pie tā pieņēmuma, ja krava apgrozījums ir tikai vietējais, iekšējais, kas būtu jāmaina pašā dzelzceļa sistēmas funkcionēšanā. Un tas, diemžēl, nav tāds vienkāršs process, ko ar Excel tabulu var izreikināt. Dzelzceļš vispār ir dzīvotspējīgs, ja ir tikai iekšējās kravas? Tā dzīvotspēja mums ir jānodrošina. Un šeit mēs arī runāsim ar mūsu kaimiņiem, lietuviešiem un igauņiem, jo viņiem ir tieši tāda pati situācija. Un mums ir jābūt vienotam konceptam, kā šis te nosacīti no pārējās pasaules izolētais dzelzceļa tīkls funkcionē. Kāda šobrīd ir sadarbība ar kaimiņiem? Ko tad mēs vadāsim? Vedīsim? Mums tāpatās gan Latvijā, gan Lietuvā ir ražošana, rūpniecība. Šeit jau tika pieminēts izejvielas, tātad tās tiks ievestas. Viņas tāpatās ir jāved. Spēcīga lauksaimniecība, tātad graudu pārvadājumi. Tas viss saglabājas, ko vest ir, bet, protams, tie ir pavisam citi apjomi. Vēl runājot par graudiem, jā, tieši zemnieki aicina Satiksmes ministriju no Krievijas atgūt Latvijā Latvijas dzelzceļam piedrošos vagons, tādējādi tiktu nodrošināt Latvijas saražoto graudu veiksmīgs eksports. Nu, sakiet, cik daudz Krievijā tad varētu būt šo Latvijas dzelzceļa vagonu un kā ministrija rīkosies, lai atgūtu to? Dzelzceļa administrācija ir secinājusi, ka mums ir Latvijas pierakstā apmēram 1100 tā saukto hopper vagonu, kurus var izmantot graudu pārvadājumiem. Viņi visi ir darbībā. Neviens vagons šeit nestāv Latvijā, vienkārši tāpat dīkā. Un, ja kāds vēlas šos te vagonus ātrāk pirms ražas novākšanas laika ievest Latvijā un izmantot, tad par to kādam ir jāsamaksā. Un, Latvijas dzelzceļš ir garantējis, ka vismaz 600 vagoni, kā parasti, būs apritē, tad, kad būs graudu sezona, ja ir vēlmes lielākam apjomam, tad par to var slēgt attiecīgus līgumus mūsu graudaugu ražotāju kooperatīvu ar Latvijas dzelzceļu par to vienoties. Tas tīri tā tāds neoficiālā proces. Informācija un lielās bažas no nozares ir, ka Latvijā patiesībā šogad varētu būt pieejami tikai 300 vagoni. Bažas ir daudz un dažādas par dažādiem scenārijiem. Tas, ko Latvijas dzelzceļš šobrīd saka 600, var garantēt. Bet tie un par pārējo skatāmies. Ir Latvijā uz vietas, tie nav rekvizēti Krievijā? Viņi, neviens vagons nestāv dīkā, tad mums būtu pilns dzelzceļš ar tukšiem vagoniem. Visi vagoni šobrīd strādā. Tas nozīmē, ka daļa Kazahstānā, ir Krievijā. Jā, viņi strādā tur, kur viņi, protams, nes atdevi. Un tas nozīmē, redzot, ko Krievija dara arī ar citu valstu īpašumu, atbildot uz Krievijai noteiktajām bargajām sankcijām, mēs varam arī zaudēt šos vagonus. Sekojam līdz situācijai, bet esam uzmanīgi ar tādiem kardināliem lēmumiem. Ar kādiem kardināliem lēmumiem? Tas ir, ja mēs sākam nepamatot atsaukt vagonus no Krievijas, tas uzreiz ir tas, ko jūs jautājat, cik tas maksā valsts budžetam. Bet savukārt, ja tie paliek Krievijā, cik liela ir pārliecība, ka tie varēs atnākt uz Latviju tad, kad vajadzēs? Šajā situācijā mēs neko konkrēti pateikt un prognozēt mēnešus priekš nevaram. Tie pieņēmumi, kas ir Latvijas dzelzceļā, ka 600 vagoni būs ar pārējo strādājumu. Jā, vēl sarunas lokumā vēlamies pajautāt arī par citu tematu. Konservatīvo nostāju Zaļo un Zemnieku savienības pieprasītajā ministra Artūra Toma Pleša demisijā. Piekrītat vai nepiekrītat tam, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apturēja Rīgas teritorijas plānojumu? Pirmkārt, ministru aicināšana darbā tā ir premjera prerogatīva. Un tā koalīcija, kas mums ir izveidojusies, manuprāt, šo 3 gadu laikā pietiekami labi strādājusi. Un neredzu iemeslu, lai tur kaut ko būtiski mainītu. Cits jautājums ir kādi konkrēti lēmumi. Un šis konkrētais lēmums ministrijā. Es personīgi domāju, ka varēja arī, ja tur bija kādi trūkumi Rīgas teritorijas plānā, tad to varēja ar mazākas ietekmes paņēmieniem risināt. Ministrijai ir gan metodoloģiskā atbildība par šādu teritoriju plānu izstrādāšanu. Bet tur skaidrs ir, ka ir tāds uzstādījums, mērtiecīgi aizsargāt azartspēļu nozari. To mēs redzējām arī Ķekavas plānojumu
neakceptēšanas gadījumā. Kurš tādu uzstādījumu ir licis? Mēs redzam, ka šī te partija apvienība attīstībai par viņu jau nav slēpuši to, ka viņi šo te nozari aizstāv, pārstāv intereses. Un es domāju, ka vienīgais noslēpums, acīmredzot, tas ir bijis Staķikungam, kurš tikai pie šī gadījuma to ir sapratis. Ar jā vai nē, vai teritoriālā plānojuma apstādināšana var kādā veidā ietekmēt lielos infrastruktūras projektus, kas ir saistīti ar satiksmes ministriju? To šobrīd esmu lūdzis mūsu ekspertiem ministrijā izvērtēt, jo tiešām Rail Baltica, attiecībā uz Rail Baltica projektu lēmumi bija iezīmēti gan jaunajā Rīgas teritorijas plānojumā, gan iepriekšējā. Nu, tā situācija, protams, ka investoriem nav patīkama. Jā, gaidām izvērtējumu, jo laiks tiešām skrien vēja spārniem. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Satiksmes ministrs Tāls Linkājs.